Re, viss ēters ir te! Kinoteātrī Citadele pulcējas filmu veidotāji un to cienītāji. Pie skatītājiem nonāk jauna pašmāju spēlu filma – režisora Staņislava Tokalova darbs Mīlulis. Pie tā autors strādājis 4 gadus un atšķirībā no iepriekšējās pilnmetrāžas spēlu filmas šī nav fantastika, bet dzīvei pietuvināta drāma. Es vienu brīdi iedomājos, ja mana partnere, kura ir bērns, kura man nav bioloģiskas saistības, ar kuru kaut kas ar viņu notiks, nelēmēs gadījums, ko es darīšu ar to bērnu, ja neviens viņu neņems, vai es viņu adoptēšu vai nē. Un tas bija tā pirmā sajūta, un kur es nedabūju kaut kādu skaidru atbildi sev uzreiz, un no tā saka veidoties tas stāsts un scenārijs. Scenārija centrā ir 30-gadnieks Matīs, bezatbildīgs karjerists, kuram dzīve piespiež uzņemties atbildību par 9-gadīgu meiteni. Matīsam nākas pieņemt neierastus lēmumus un beidzot saprast, ko nozīmē būt patiesam un būt mīlētam. Galvenā varoņa lomā – Kārls Arnolds Avots. Ir gana daudz šādu mīluļi, un nu, tuvojas priekšvēlēšana laiks arī, nu, šobrīd ir vai ne. Nevienmēr harizma vai populāri izteicieni, kaut kādas populāras domas un labs izskats liecina par cilvēka produktivitāti, par cilvēka labajiem darbiem un tamlīdzīgi. Tā kā mums ir ļoti jābūt uzmanīgiem no šādiem cilvēkiem. Kārļa Arnolda Avota kadra partneri filmā ir Paula Labāne, kura provēs izrādījās labākā starp daudzām citām kandidātēm. Mums tur bija jātaisa tāda aina, kur man bija jāraud, un es raudāju beigās, un viņi bija ļoti tādi pārsteigti par to. Un tad beigās viņi man izvēlējās, un pilnībā uz sienas uzlika manu bildi, izvēlējās mani kā lomu, nosauca mani arī manā vārdā Paula, es arī filmā esmu loma Paula. Un jēs, viņš bija ļoti, ļoti priecīgi tajā dienā. Kaut arī filmā Paulu mēs redzam lielākajā daļā epizožu, šis stāsts galīgi nav bērnu auditorijai. Pēc būtības šī darba vēstījums ir gaužām vienkāršs. Mēs bieži aizmirstam, ka liktenis mūsu pašpārliecinātību un priekšstats par dzīvi mēdz krasi mainīt. Man ir labs iespējas, jo man pārsteidza, ka tas stāsts tiek risināts. Netiek vien... Es domāju, nu būs kā vīrietis un meitene satuvināsies. Un tāpēc... Es arī tādu skatītos, droši napraudātos, bet man patika, jā, ka bija tāds, tas nebija tik klasiski. Labais vienmēr uzvar, un ka beigās labais uzvarēja, un mēs, nu, katrs, protams, izdomā savas beigas, savu scenāriju, bet labais uzvarēja viennozīmīgi. Viņš ir tāds, nu, tāds vesels darbs, jā, tāds nesaraustīts, tāds viengabalējums. Es domāju, ka tā ir veiksme režisoram un arī visai grupai. Tāpat filmā lomas atveido Kristīna Krūze, Andris Keišs un citi aktieri. Mīlulis ir taps kopražojumā ar ārzemju kino profesionāļiem, starp kuriem arī godalgotais rumāņu operators Oļegs Mutu. Jānis Lācis, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.